Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt valsts lielākajā daļā skaidras debesis, vietām pavisam sīki nokrišņi valsts austrumos un arī valsts centrālajā daļā un Kurzemes vidienē pieturas sals no 0 līdz mīnus 1, mīnus 2 grādiem, vietām Vidzemes augstienē un arī Latgalē līdz mīnus 3, mīnus 4 grādiem. Siltāk šis rīts Kurzemes ziemeļpusē, kur gaisa temperatūra no 0 līdz plus 1 grādam. Dienā mākoņi būs daudz, bet brīžiem debesis skaidrosies, lai gan arī dienas gaitā ir gaidāmi sīki nokrišņi. Kurzemē galvenokārt tas būs smidzinošs lietus, var būt arī slapš sniegs, bet valsts austrumos sīks sniegs. Un dienas gaitā vietām uz autoceļiem arī var veidoties aplidojums, jo valsts austrumos pieturēsies sals no 0 līdz mīnus 1 grādam, Kurzemes vidienē un valsts centrālajā daļā no 0 līdz plus 1, plus 2 grādiem. Siltāka diena ir gaidāma Kurzemes ziemeļos un arī Kurzemes piekrastē plus 2, plus 3 grādi. Par laikapstākļiem Rīgā, tad Rīgā skaidras debesis un pieturas sals gaisa temperatūra no 0 līdz mīnus 2 grādiem. Dienā tā nedaudz paaugstināsies un sasniegs plus 1 grādu. Mākoņu dienas pirmajā pusē būs daudz, bet dienas gaitā uzspīdēs arī saule un nokrišņi. Rīgā šodien nav.